Es domāju, ka arī maniem kolēģiem Latvijas radio tas varētu būt dažs labs atklājums par visu to, kas tur ir bijis. Un es pilnīgi piekrītu Mārim Briežkalnam, kurš saka, arī Latvijas radio pirmo studiju vajadzētu ievietot kultūras kanonā, jo šī telpa ir personība pati par sevi. Šobrīd mēs ejam telpā, kurā absolūti pazūd laiks, kurā pārstāja darboties kaut kādas diennakts stundas, kaut kāds ikdienas dzīves ritms. Tā ir telpa, kurā tu ieeji un pilnībā nododies darbam, tādam darbam, kur tu pats esi izvēlējies un kas tev patīk. Es neesmu pārliecināts, ka es zinu visas telpas Latvijā, bet es gribētu arī vai lepni pateikt, ka nē, otras tādas telpas nav. Protams, ir ierakstu studijas un koncertu zāles ar fenomenālu akustiku, un tas gluži nav Latvijas radio pirmās studijas gadījums. Bet tā ir laboratorija, kurā perfekti var izzināt savu muzikālo organismu, kurā ļoti labi izskan kameramūzikas koncerti, kurā var izcili veikt filmu mūzikas ierakstus. Telpa ir universāla, un es teiktu, jā, tā ir līdzīgas nav. Ļoti svarīgi būtu saprast, ka mēs daudz kur pieskaramies leģendām, kuras nevar pārbaudīt. Un cilvēka atmiņa arī ir ļoti selektīva, kā zināms. Mēs nepretendējam uz īstenību, bet mēs pretendējam uz to, ka jāparāda ir tas, kā šī telpa ir dzīvojusi. Un ja tā pagātne atdzīvosies mūsu skatītāju acu priekšā, tad es teikšu, ka Zitas izsapņotā lieliskā ideja būs tiešām guvusi īstenojumu.